Lai gan atbildes uz visiem Latvijas Nacionālā teātra radošā kodola uzdotajiem jautājumiem nav gūtas, režisors Elmārs Seņkovs ar savu komandu gatavs turpināt darbu Nacionālajā teātrī. Tā jaunā sezona sāksies jau pēc pusotras nedēļas, kad sāksies izrāžu mēģinājumi. Jaunieceltais teātra vadītājs Māris Vītols šodien tikās ar Seņkovu paužot absolūtu atbalstu viņa mākslinieciskajam redzējumam. Taču arī pašam Seņkovam darba līgums beidzas 1. Augustā, un jaunu viņš gatavs parakstīt vien kopā ar nodomu protokolu par teātra tālāko virzību. Turpināja Kīnca. Apteres darbi teātra ēkas ārpusē ir tikai vāja atblāzma no tiem darbiem, kas norit iekšpusē. Lai gan plakāti jau reklamē jaunās sezonas sākumu, jaunieceltais direktors Māris Vītols radošajam kolektīvam liek uzdot daudz jautājumu. Šodien pirmā saruna bija gara. Es saprotu, ka es mākslinieciskajai vadībai šī teātra esmu nepazīstams cilvēks, un ka viņi varbūt man nepazīstot man neusticās. Es domāju, ka man šīs sarunas laikā izdevās kaut kā tādu vismaz nelielu uzticēšanos atjaunot. Mēs neesam profesionālā žurnālistika un nepētīsim viņa politisko reputāciju. Mūsu uzdevums ir saprast, vai šajā teātrī būs šī mākslinieckā brīvība, vai šajā teātrī mākslinieks būs brīvs un māksla var būt brīva. Un tas ir ļoti būtiski, ko mums ir svarīgi aizstāvēt šajā teātrī, Nacionālajā teātrī. Pagaidām abas puses piesauc piesardzīgu optimismu. Vītols vēlas pēctecību. Esmu paudis atbalstu esošajai mākslinieciskajai vadībai, un Seņkova kungs ar baudu manu uzticēšanos. Tas augstākais mērķis ir visiem saprast to, ka teātris ir augstāks par katru no mums atsevišķi, un ka tas galvenais uzdevums ir virzīt pretī teātra izcilībai, starptautiskai izcilībai. Teātrim jau ir viss nepieciešamais, lai šo izcilību virzītos. Gan talantīgs mākslinieckais vadītājs, gan profesionāls aktieru ansambls. Arī pašam Seņkovam darba līgums beidzas 1. Augustā. Pēc viņa domām, direktora maiņa notikusi neīstā brīdī. Uz kārts likta teātra 105. Sezonas atklāšana, jo, ja radošā grupa atkāpjas, pirmizrāde Raiņa un Justīnas Kļavas spēlēja dancoju nenotiek. Tiešām pīstam maz laika, lai mēs varētu sākt sezonu, tāpēc es ceru, ka es savā atvaļinājumā laikā spēšu vienoties ar viņu par tālāk konstruktīviem lēmumiem. Esmu gatavs turpināt sadarbību pie esošiem saviem noteiktiem noteikumiem, kopā un vienīgi kopā ar savu māksliniesko komandu. Atgādināšu, ka 14 pretendentu konkursā Māris Vītols, kurš 1999. Gadā bija izglītības ministrs Andris Čēles valdībā, izkonkurēja arī līdzšinējo teātra vadītāju Jāni Vimbu. Tāpēc teātra jaunā sezona iesākas gana dramatiski. Vītols nenāk ar savu komandu. Viņš vēloties audzēt skatītāju skaitu un vairāk redzēt oriģinālu iestudējumu. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.